mēs Latvijas finierī esam patīkami pārsteigti, ka mūsu pagājušā gada kampaņa esam līdzsvarā ir novērtēta ar LDDK līdzsvaru balvu. Mēs tiešām negaidījām, jo pasakojām līdzi konkursa aktualitātēm, redzējām, ka šī bija tātad nominācija, kurā bija visvairāk pieteikumu, 28, un mēs patiesi jūtamies ļoti priecīgi par šo novērtējumu. Pagājušā gadā, kas jau bija otrais gads, kad mēs dzīvojām pandēmijā, un mēs jutām, ka cilvēki ir nomākti, un notika tādas nopietnas prāta vētras par to, kā tad mēs varētu parūpēties šinī sarežģītajā laikā par saviem darbiniekiem. Un tāpa šā te kampaņa esam līdzsvarā, kas lieliski sasaucās arī ar pašu nomināciju. Katra šī sadaļa, kas mums bija iekļauta kampaņā, bija veidota tā, lai vēlāk cilvēks, paņemot šo te bukletu, varētu noskanēt QR kodu. Vienā no interesējošām sadaļām tātad skatīties video rullīti vai, piemēram, izmantot iespēju mājās vingrot fizioterapeitu vadībā vai piedalīties sporta izaicinājumā, kurā mēs laipni aicinājām visus kolēģus doties pie dabas un piedalīties aktīvi sportojot. Aicinājām kolēģus rūpēties par savu gan fizisko, gan garīgo veselību. Un šādā veidā centāmies sasniegt tik vienu mūsu kolēģi.